Re, viss ēters ir te! Lai aptuveni 150 pilngadīgi neārstējami pacientu saņemtu visaptverošu palietību aprūpi, līdzīgi kā tas gadiem tiek darīts bērnu vidū, Veselības ministrija arī Kurzemē sāka īstenot pilotu projektu. Īpaši izveidota speciālistu komanda pielāgojoties katra pacienta vajadzībām sniegs medicīnisku, psiholoģisku un arī sociālu atbalstu, lai nodrošinātu labākus dzīves apstākļus cilvēka mūža pēdējos brīžos. Šā gada 10 mēnešos Latvijā paliatīvās aprūpes pakalpojums izmantojuši aptuveni 2100 pacientu, taču īsti nav zināms to cilvēku skaits, kuriem būtu nepieciešama šāda palīdzība valstī, bet tā nav saņemta. Neizdziedināmiem pacientiem Latvijā šobrīd aprūpē ir piedāvāts divas iespējas. To var saņemt stacionāri, 7 ārstniecības iestādēs valstī, kā arī ambulātori prasot palīdzību ģimenes ārstam, lūdzot aprūpu mājās vai saņemot konsultācijas pie paliatīvās aprūpes speciālistiem. Vairākas organizācijas un mediķi gan šo valsts piedāvājumu gadu no gada kritizē, norādot, ka sistemātiski paliatīva aprūpe drīzāk eksistē tikai uz papīra, nevis īstenojas reālā dzīvē. Un cik es esmu dzirdējis no cilvēkiem, tad visgrūtākais ir atrast, kur un kā nodrošināt šo pakalpojumu, jo cilvēki, piemēram, ir gadījumi, kad viņi saņem šo aprūpi uz tām 7 vai 10 dienām, pēc tam viņi atgriežas mājās un atkal iesaista visu ģimeni, lai aprūpētu šo slimo cilvēku, cik daudz kam kas pienākās. Tieši tas ir tas vissarežģītākais, jo trūkst informācijas. Lai labotu šīs nepilnības, Veselības ministrija uzsākusi pilotu projektu pieaugušiem paliatīvās aprūpes pacientiem piedāvājot pakalpojumu kopumu, kas diži neatšķirs no tā, kāds jau tiek nodrošināts bērniem. Proti speciālistu komanda, kas sastāv no fizioterapeitiem, psihologiem, ārstiem, sociālajiem darbiniekiem, 12 mēnešu garumā nodrošinās bezmaksas atbalstu pacientam un viņa ģimenē visas dienas garumā, dodoties uz mājām, sniedzot attālinātas konsultācijas, kā arī vajadzības gadījumā nogādājot cilvēku slimnīcā. Šajā pilota projektā visticamāk tiks iesaistīti esošie speciālisti, jo tādu paliatīvās aprūpes speciālistu Latvijā ir ļoti maz. Viņi ir ļoti nepietiekoši un viņi ir nepietiekoši tādēļ, ka šo specialitāti ārsti nelabprāt izvēlas. Viņa ir smaga, viņa ir vairāk psiholoģiski smaga. Pilota projekta iepirkuma rezultātā īstenos Liepājā bāzēts uzņēmums, tāpēc palīdzību pilsētas un Dienvidkurzemes novada iedzīvotājiem sniegs Liepājas reģionālās slimnīcas un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestas speciālisti. Pacientam, kurš vēlēsies saņemt aprūpi, būs jāsaņem ārsta konsīlijas slēdziens par paliatīvās palīdzības nepieciešamību, un pēc tam kopā ar projektu koordinātoru tiks izveidots individuāls aprūpes plāns. Šobrīd mēs jau pusotru mēnešu laikā sniedzam jau aptuveni 20 pacientiem pakalpojumu. Un, protams, pacientu skaits tikai aug. Tiem pacientiem, kas ir nonākuši mūsu redzeslokā un kas ir nonākuši mūsu aprūpē, nevienu reizi neviens nav saucis neatliekamo medicīnisko palīdzību un nevienu reizi neviens nav nonācis neatliekamā stāvoklī uzņemšanā. Kopumā pilota projekta izmaksām atvēlēt aptuveni 630 tūkstoši eiro Eiropas Savienības fondu naudas. Pēc projekta noslēguma tiks izvērtēti sasniegtie rezultāti, un Veselības ministrijā netiek izslēgts, ka nākotnē līdzīga sistēma varētu ieviest visā valstī. Jāpiezīmē, ka pacienti, viņa ģimenes ārsti, kā arī tuvinieki aicināti sazināties ar pilota projekta koordinātoru pa tālruni 8882, lai noskaidrotu iespējas saņemt šo aprūpi. Jānis Sproģis Cinis, Jānis Golbergs, TV Kurzeme.